Labdien un esiet sveicināti pašizolācijas olimpiskajās spēlēs disciplīnā svilpaunieks. Disciplīna ir ļoti elementāra. Atrodam zāles stiebriņu šādu te, ja, taisnu smuku zaļu zāles stiebriņu. Tad mēs viņu ieliekam starp pirkstiem. Tā lai būtu tā viena virklīti. Tā lai būtu. Un viņš kaut kā baigi grib locīties. Ļoti nepaklausīts. Nu jā, čitā te. Zāles tiebriņš ir pa vidu. Jā. Un tagad paņemam un tā. Un tagad visi trīs kopā. Paldies! Tā bija disciplīnas svilpaunieki! Lai jums arī izdodās pasvilpot!